Tā būs saruna ar Eiropas komisijas priekšsēdētājas vietnieci Veru Jourovu, kur esam šorīt aicinājuši pie mums. Jā, ar viņu runāsim par jautājumiem, tai skaitā par mediju un viedokļu daudzvietības aizsardzību, kas ir viena no viņas pāraudzītajām jomām. Jā, un sarunāsimies angļu valodā. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. And thank you for joining. Labrīt, un paldies, ka pievienojāties mums šorīt. Paldies, ka uzaicināji. Par cik vienu no jūsu atbildības jomām ir demokrātija Eiropā, viedokļu daudzveidība mediju sektorā un cīņa ar dezinformāciju, varbūt parunāsim sākumā par riskiem un vārda brīvību. Latvijā mēs runājam par publisko jeb atklāto vēstuli, ko mūsu kolēģi no Latvijas radio ir nosūtījuši. Un jāsaka, ka to pilnībā atbalsta un tai pievienojušies arī kolēģi no Latvijas televīzijas. Vai tas rāda tiek uzsvērti riski šīm vērtībām, tāpat tās arī naida kurināšana pret žurnālistiem un cenzūras prasībām. Kā jums liekas, cik svarīgi ir ieklausīties šajās prasībās, kas nāk no sabiedriskā mēdija un ko vajadzētu darīt šai sakarā? Protams, vienmēr ir ļoti svarīgi ieklausīties plašsaziņas līdzekļos, kad plašsaziņas līdzekļi sāk zvanīt trauksmes zvans. Mēs redzam, ka situācija mēdija vidē Latvijā pēc mūsu novērojumiem ir diezgan laba, taču es ar ļoti lielu interesi izlasīju šo atklāto vēstuli un plašsaziņas līdzekļu izplatīto paziņojumu pagājušā piektdienā, un es arī sekoju līdzi tām sabiedriskajām diskusijām, kas notiek šai kontekstā Latvijā, jo mēs gribam, lai ikvienā dalība valstī mediji varētu darboties brīvi, bez jebkāda veida ietekmēm, jeb spiedieniem, spiedienu no politiskajām aprindām, no politiskajām partijām, kas atrodas šobrīd pie vāras, kā arī no mediju īpašnieku puses, jo mēs uzskatām, ka redakcionālā neatkarība ir jānodrošina, tai skaitā arī komerc medijos, un vārda brīvība ir viena no augstākajām Eiropas Savienības prioritātēm medijiem vajadzētu būt iespējām brīvi paust savus viedokļus, izplatīt savus viedokļus un savus nostājus. Taču tāpat laikā, protams, tās ir jābalst uz faktiem. Sabiedrībai jāpasniedz faktoloģiski informācijas vienmēr savu pienāku pildīšanas ietvaros uzsver to, cik svarīgi ir pārbaudīt faktus, ir īpaši laikā, kad dezinformācija izplatās diezgan plaši. Taču vai jūs esat līdzīgas problēmas saskatījušas arī citās Eiropas Savienības valstīs vai mēdījos? Jāsaka, šīs problēmas ir ļoti līdzīgas daudzās dalību valstīs. Ja mēs runājam par vārda brīvību un brīvi iespēju paust savus viedokļus, problēmas ar to laiku pa laikam parādās dažādās dalību valstīs, piemēram, Rietumē Eiropā šobrīd ļoti saspringta situācija saistībā ar ziņām par Hamas un Izraels, tātad šo te konfliktu. Protams, Latvijā vairāk tātad šis te karš Ukrainā rada ļoti pretrunīgu vidi, kurā medijiem jāstrādā un jāsaprot, kā pasniegt ziņus sižets, lai tie būtu godīgi, patiesi un balstīti uz faktiem. Tāpat laikā, nu, tas ir tas, kas padara žurnālistu darbu tik sarežģītu, taču žurnālisti mums ir ārkārtīgi nepieciešami, jo kā jau jūs ievadā teicāt, es sapratu, ko jūs teicāt latviešu valodā. Es atbildu par demokrātijas aizsardzību un mediju ārkārtīgi svarīgi demokrātija. Starp citu, Latvijas kontekstā tiek runāts arī par to, ka tiek izslēgts mazāku tautību valodu no sabiedriskajiem mēdiem un patiesībā diskusijas par atteikšanos no krievu valodas vispār nav notikušas un tāpat tās arī valsts drošības koncepcija tika ātri apstiprināta Saeimā, kas protams ir pašsaprotami, jo drošība ir ģeopolitiskajā kontekstā šobrīd ārkārtīgi būtiska. Taču kāds ir jūsu redzējums, kāds ir jūsu viedoklis par šo jautājumu? Nu, neviens īsti nav pētījis, kā ir palielinājušies dezinformācijas riski, ja tie varētu palielināties, ja mēs piemēram šo sabiedrības daļu, piemēram, nemaz neuzrunājam, izmantojot, piemēram, uzticams un lojāls mēdījs. Es zinu, ka prezidents organizē konsultācijas ir pāruns. Tas ir kaut kas nebijis un kaut kas īpašs, ka prezidents pievērš personīgi uzmanību šim jautājumu, jo, kā jūs norādījāt, tas ir ārkārtīgi svarīgs jautājums, kas jāapspriež pēc iespējas plašāk. Jāmēģina saprast, kādēļ šāda veida likums, jeb kādēļ šādiem
nosacījumiem būtu jāstājās spēkā, jo šie jautājumi ir jāpārunā, jo Latvijā ir ļoti liela krievvalodīgo sabiedrības daļa. Jāsaka, ka nu, tiešām tās ir unikāla situācija, kas pēc būtības ir pašiem latviešiem jāizrunā un jāsaprot. Taču tāpat laikā es sekošu līdzi šai diskusijai, arī tam, kas sekos tālāk, un darīšu to ļoti rūpīgi, tādēļ, ka gribu tiešām pēc labāk saprast šo Latvijas specifiskā problēmu. Mums tāpat tās arī notiek šobrīd apvienošanās procesus, kur Latvijas rādīja ar televīziju tiek apvienots vienotā sabiedriskajā mēdījā. Kāda veida risinājumi ir nepieciešama, lai mediji būtu neatkarīgi, lai politiskie spēki, kā mēs redzam to praksē, nemēģinātu palielināt savu ietekmi par mediju, tā vietā, lai stiprinātu mediju neatkarību. Kā jūs teicat, dalību valstīs ir svarīgi panākt to, ka visi mediji var darboties brīvi, neatkarīgi, un tā ir daļa arī no mediju brīvības akta, ko es piedāvāju izstrādāt pirms pāris gadiem, un bija diezgan sīvi jācīnās par to, lai varētu izstrādāt šo tiesību aktu. Ja mēs runājam par sabiedriskajiem mēdiem, tad nu, mēs nesakam Eiropas Savienībā, ka šī likuma kontekstā, teiksim, vajadzētu nošķirt televīziju no rādio, ka nevarētu notikt mēdija apvienošanās. Taču ir divi ļoti svarīgi aspekti. Sabiedriskajiem mēdiem jāstrādā sabiedrības interesēs, tie nedrīkst kļūst par nu, vadošo politisko spēku ruporu un galveno kanālu. Līdz ar to, lai būtu neatkarība, ir jābūt skaidram vadības amatpersonu iecelšanas procesam, gan valdes, gan padomas priekšsēdētājiem, locekļu iecelšanas nosacījumiem ir jābūt pietiekam skaidriem, atklātiem, un arī finansējumiem ir jābūt stabilam un pietiekam labi prognozējam, lai sabiedriskie mediji varētu rēķināties ar to, ka viņi varēs brīvi strādāt, nebaidoties no tā, ka valdība varētu kaut kādā brīdī vai nu nogriezt līdzekļus vai samazināt finansējumu. Līdz ar to jābūt ir pietiekam skaidrām procedūram, pietiekam saprotamām atklātām, lai varētu tikt nolīgt darbā vadošajos amatos vislabākie speciālisti, ir jābūt pietiekamām atbalstam neatkarībai un jāgarantē arī redakcionālā neatkarība. Tas, kas notiek Latvijā, notiekot šai apvienošanai, šie te kritēriji ir pietiekam skaidri, šeit varbūt neko nevar komentēt, taču Latvijas valsts iestādēm ir jāpieņem lēmums, un tāpat tās jāorganizē pēc iespējas plašāka diskusija, kurā ir jāieklausās arī sabiedrības viedokļi. Tātad šī diskusija, kas nav bijusi, kā jūs iepriekš minēju, tomēr tā jānotiek. Jā, nu tas tāds vienkārši padoms, ko es dodu ikvienā vietā. Ja jūs diskutējat par mediju nākotni, jo mediju ir ārkārtīgi svarīgi demokrātijai, nu mums ir jābūt šai diskusijai, ir jābūt ļoti niansētai diskusijai jāuzaicina sabiedrībai. Jā, kā jau jūs minējāt, ir svarīgi, ka prezidents pievērs savu uzmanību arī organizēt šo tikšanos, un mēs jau minējām kolēģu, radio kolēģu atklāto vēstu, kad balstīja arī Latvijas televīziju, bet tagad pāriesim pie citiem jautājumiem, ko mēs gribētu pārunāt. Divus mēnešus no šīs dienas notiks Eiropas parlamenta vēlēšanas, jūs pienākumos ir arī koordinēt Eiropas Savienības demokrātijas rīcības plānu izpildi. Ko jūs sagaidat no vēlēšanām kopumā, kāda būs vēlētāja aktivitāte un cik būtisks vēlēšanas ir tieši šajā brīdī? Es šobrīd teiktu, ka es esmu kā tāds brīdinājums zvans, kas ceļo pa Eiropas Savienību, un es aicinu nepārtraukti dažādām valsts institūcijām, vai viņam nepieciešams kāds atbalsts no manas puses, jo es arī strādāju ar lielajām digitālajām platformām, kurām ir pienākums arī mēģināt mazināt risku saistībā ar vēlēšanām. Nu, daudzās Eiropas vietās šādi piemēri tiešām ļoti daudz būs mēģinājumi no Krievijas puses ietekmēt Eiropas Savienības vēlēšanu rezultātu. Eiropas parlamenta vēlēšanas Krievijai ir būtisks notikums. Viņi vēlās, protams, redzēt to, ka tiek ievēlēti tie, kas mazāk atbalsta Ukrainai šī kara kontekstā, tā kā es sagaidu, ka tiks izdarīts dažādās dalību valstīs spiediens. Latvijā, ja jūs zināt, kā tas notiek, jūs dzīvojat Krievijas
kaimiņos, un jūs ļoti labi apzināties, cik smagi strādā Krievijas propaganda, intensīvi strādā Krievijas propaganda, un ko tas nozīmē, ka pret jums ir vērsti šādi intensīvi dezinformācijas uzbrukumi un kampaņas, ar ko viņi jau nodarbojas. Jā, tieši tā. Es šonedēļ braukšu uz Portugālu, un tur es varbūt dzirdēšu pavisam citu stāstu, bet arī Portugālē es varu sadarēt, ka arī Krievija mēģinās ietekmēt vēlēšanas. Tā kā Krievija visā Eiropā mēģina ietekmēt Eiropas parlamenta vēlēšanu rezultātus, un mums jādara viss, kas ir mūsu spēkos, lai mazinātu iespējamo ietekmi viņu darbiem. Mēģinājumiem. Vai ir kādi rīki, teiksim, ko mēs varam izmantot? Nu, Latvija, protams, ir daudz vairāk mobilizējusies šajā kontekstā, bet Eiropas Savienība ir ļoti dažāda, un situācija var atšķirties. Jā, un neskatoties uz to, tomēr daudz Latvijā arī, kā saka, iekrīt uz viltus informāciju, un kā jūs teicāt, mēs tiešām dzīvojam blakus Krieviem, mums vajadzētu ar to rēķināties. Jā, nu mēs jau gadiem esam redzējuši to, ka Latvijas iedzīvotājiem valsts institūcijas, kā arī sabiedriskās organizācijas un mēģīja, cenšās un turpina cīnīties ar Krievijas dezinformāciju. Šodien es tad citu visu dienu tikšos ar dažādiem atbildīgiem pārstāvjiem, kas atbild par šiem jautājumiem ar vēlēšanu komisiju, tāpat tās arī tātad ar medijiem, kas pārbauda dažādu informāciju, tikšos arī ar NATO speciālistiem. Jūs prasījāt par rīkiem. Nu, tiešām mums ir jāmēģina mobilizēt visi iespējamie resursi, kas mums var palīdzēt. Piemēram, mums ir rīki, kas ļauj mazināt citu valstu ietekmi uz vēlēšanām, ir mehānisms, ir programma, kas, teiksim, gadījumos, kad parādās bīstam dezinformācija vienā valstī, arī apziņot pārējās valsts, ja brīdināt citas valsts, ir šis te ātrās apziņošanas mehānisms, tās saucamies Eiropas Savienībā. Tāpat tās arī dalību valstīs ir daudz speciāli, kas pārbauda informācijas faktoloģisko bāzi. Mēs arī sadarbojamies ar digitālajām platformēm, gan ar lielajām. Latvijā, piemēram, Facebook, TikTok un YouTube ir tās lielās platformas, kas tiek plaši izmantotas, ko izmanto arī starp citu Krievijas pusi, lai izplatītu dezinformāciju, tāpat tas arī Telegram šeit ir jāpiemien. Mums ir mehānisms, kur ietvaros platformas ļauj tātad šiem te informācijas pārbaudīt auditoriem arī, nu, tātad īpaši izplatīt savu informāciju sabiedrībai. Runa ir par populāriem mēdījiem, par nevalstiskajām organizācijām, kas zina, ko tās dara, par atšķirību starp faktiem, sagrozīt informāciju, un tāpat tās arī augstskolas speciālistiem, kas nodarbojās ar informācijas pārbaudīšanu, tā kā šis speciālists loks ir ļoti plašs visās dalību valstīs, un arī mēdīju loma šeit ir acīm redzama atgriežoties pie tā, ko mēs iesaistījām sākām šo sarunu tik agrā rītā. Laika maiņas, es ceru, ka es neesmu novirzījusies no pamatēms, bet tā pamatēm tiešām ir tā, ka mēdijas spēlē ļoti svarīgu lomu šajā procesā. Iepriekšējās vēlēšanās ir reizi, kad mēdija varbūt nespēja pietiekam ātri reaģēt uz kaut kādu sagrozītu informāciju vai meliem, piemēram, no politiķu puses priekšvēlēšana kampaņas laikā. Tas iespējams noved pie tā, ka cilvēki tika maldināti pamudināt, rīkoties atšķirīgi, tā kā gribētu aicināt mēdijas, tiešām sakot līdz tam, kas notiek sabiedrībā un kas notiek publiskajā telpā, un ja jūs redzat, ka ir kaut kāda bīstama dezinformācija, kas tiek izplatīta, vai acīm redzam, vēl lūdzu reaģēt uz to un labojiet šos te faktus, pastāstiet par faktiem, ne tikai par vietu sabiedrībai. Jā, par šo te ārējo iejaukšanos vēlēšanās, gribētu paturpināt šo tēmu, mēs runājam par Krieviju, bet vai runa šeit ir tikai par Krieviju, kā par galveno ārējo draudu avotu Eiropas parlamenta vēlēšanā. Tur šeit ir jāmin faktiski nu, šīs te situācijas otra puse. Nu, mēs šeit, ja runājam par ārēju ietekmi, varam piemērēt arī Ķīnu, Irānu, arī citas valstis, kuras nav demokrātijas. Jo mēs arvien vairāk redzam, ka šajā dezinformācijas pasaulē notiek cīņas starp demokrātiskajām un autokrātiskajām valstīm. Otram
gadam man ir, tiemžēl, jāpiemēna arī tas, ka šeit ir arī iekšējie atbilstītāji. Gandrīz katrā dalība valstī ir politiskie spēki, kuru ietekme pieaug, kas patiesībā, kā saka, izmanto šo te retoriku, kas nāk no ārā, pievienojot šos te iekšpolitiskos dažādus akcentus, lai tādā veidā ietekmētu sabiedrisko domu. Tas ir bīstami. Mums ir jācer, ka pilsoņi spēs atšķirt, kur informācija ir ticama. Mēs, diemžēl, arī ar to laiku pa laikam sastopamies, bet mēs varam tikai paļauties uz cilvēku godprātību un vērīgumu. Uzticēsimies iedzīvotājiem. Eiropas komisijas vic, priekšsēdētāja vietniecei, Vērai Jurovai, paldies par pievienošanos. Mēs sarunājāmies ar Eiropas komisijas priekšsēdētāja vietniece Vēru Jourovu par dažādiem mārmēdiju, tā skaitā neatkarību un to apvienošanas procesā nepieciešamo mediju stiprināšanu saistītiem jautājumiem, kā arī par Eiropas parlamenta vēlēšanām, kas akurāt pēc diviem mēnešiem iznāk 8. jūnijā.